Labdien! Es esmu Laura Šīrante, un šodien Ropažu novada aktualitātēs uz sarunu es esmu aicinājusi Sanitu Tībergu, Ropažu novada izglītības, jaunatnes lietu, kultūras un sporta departamenta vadītāju, lai pārunātu aktualitātes jaunajā mācību gadā, kā arī sporta, jauniešu un kultūras lietās. Labrīt, Sanita! Labrīt! Sakiet, kādas ir aktualitātes uzsākot jauno mācību gadu? Uzsākot jauno mācību gadu? Pašvaldības departaments sadarbībā ar visu pašvaldību un deputātiem apsekoja visas izglītības iestādes, pārliecinājās, ka iestādes ir gatavas uzsākt jauno mācību gadu, un šogad jauno mācību gadu uzsāks 20 pirmklasnieku klases, kurās būs 446 audzēkņi. Visās trijās vidusskolās tiek atvērtas 10. Klases, un šajās klasēs mācīsies 58 audzēkņi. Vai visās skolās ir nokomplektēts pedagoģiskais sastāvs? Ar pedagoģisko sastāvu ir nelielas problēmas, bet kā izteicās visu skolu direktori un arī iestāžu vadītāji, problēmas ir risināmas, nelielas vakances vēl ir, bet mācība process tiks nodrošināts gandrīz pilnā apjomā, ar nelielām izmaiņām, bet ļoti ceram, ka tuvākajā laikā arī šīs vakances tiks aizpildītas. Kā ir ar skolēnu autobusiem? Vai visi maršruti ir sastādīti, viss ir saskaņots un bērni ir gatavi doties no rīta un atpakaļ pēc tam uz mājām? Tātad divās skolās, kurās ir skolu pašu autobusi, šos maršrutus sastāda skolas, tātad administrācijas darbība, uzdevums ir Vangažu pilsētā, Ropažu pagastā un Stopiņu pagastā iestāžu vadītāja sadarbībā ar pārvalžu vadītājiem un centrālo administrāciju pirmās nedēļas laikā apstiprinās un saskaņos visus maršrutus skolēnu pārvadājumiem pagastu teritorijās. Vai ir kādas atbalsta aktualitātes, piemēram, brīvpusdienas vai pabalsti, kādi tieši uzsākot skolas gaitas? Jā, uzsākot skolas gaitas, iedzīvotāju grupas var pieteikties pabalstiem sociālajā dienestā. Tātad šeit ir pabalsti, ir diferencēti, ir 70 eiro un 50 eiro pabalsti, atkarībā no kategorijām, kurām šie pabalsti pienākās. Pabalsts par ēdināšanu arī ir jāpiesaka sociālajā dienestā, šie pabalsti daudz bērnu ģimenēm un dažādām citām riska grupām sastāda 100%, tātad šos pabalstus vecāki piesaka sociālajā dienestā, kas tālāk jau informāciju nodod pašvaldības izglītības iestāžu atbildīgajiem. Liels lūgums visiem vecākiem, kuri saņem jebkāda veida šo sociālo pabalstu ēdināšanā, atcerēties to, ka viņi ir atbildīgi, līdz atbildīgi par tām dienām, kad bērns neapmeklē skolu. Lūdzam vecākus būt korektiem un atzīmēt bērna prombūtni Millī platformā. Kā ir ar pirmsskolas izglītības iestādēm? Vai bērnu dārzos vēl ir brīvas vietas, vai tajos visas grupiņas ir nokomplektētas un tagad klāt tur tā kā netikt? Tātad ar bērnu dārziem šogad jau situācija mums uzlabojas. Pilnībā nokomplektētas ir grupas šobrīd visos bērnu dārzos, bet ir dažas vietas, kur ir brīvas. Tātad šobrīd ir brīvas vietas Upes Leju sākumskolā, pirmskolas grupiņās. Ir brīvas vietas, dažas brīvas vietas ir bērnu dārzā pirmskolas izglītības iestādē Čiekuriņš un Vangažu pirmskolas izglītības iestādē Jancis. Tātad, ja vecākus interesē šīs izglītības iestādes, aicinām caur departamentu sazināties ar atbildīgo personu, sazināties ar Madaru Bērziņu par brīvajām vietām un tuvāko rīcību. Šogad pašvaldība ir iesaistījusies projektā, kas dod iespēju vecākiem nemaksāt nekādu līdzfinansējumu gadījumos, ja bērns apmeklē privāto pirmskolas izglītības iestādi Knābis. Projekta mērķis ir palīdzēt vecākiem un tātad ikvienam, gan vecākiem, gan bērnu aizbildņiem, apgūt pirmskolas izglītību, nemaksājot. Tātad arī Knābī šobrīd vēl ir brīvas vietas, jo pašvaldības un pašvaldības līgums paredz gada laikā
līdz 30 audzēkņiem nodrošināt ar šādām apmaksātām vietām. Šobrīd aizpildīts ir 26. Kur var pieteikties šim projektam? Arī šim projektam piesakamies caur departamentu pie Madaras Bērziņas. Jau ikgadēja tradīcija novadā ir godināt pedagogus, vai arī šogad šāds konkurss būs, un ja ir, tad līdz kuram datumam ir jāpaspēj pieteikt savu vai kādu citu kandidatūru? Jā, arī šogad šāda godināšana, pagājušajā gadā mēs šo godināšanu iesākām visā novadā, un šogad šāda godināšana tiek turpināta. Jau ir izsludināta pieteikšanās. Pieteikšanās ir līdz 10. septembrim. Aicinam gan pedagogus, gan viņu kolēģus pieteikt vienam otru. To var darīt gan vecāki, gan vecāku grupas, gan jebkurš cilvēks, kurš uzskata, ka kādam no pedagogiem ir nepieciešama šāda godināšana, un godināšana notiks pēc skolotāja dienas, tā ir mūsu tradīcija, 7. oktobrī būs pasākums, kurā godināsim gan šos pedagogus, gan visi pedagogi tiks aicināti uz koncertu un pasākumu par godu skolotāja dienai. Kādas tad ir, teiksim, plānotās aktivitātes tieši jauniešiem šajā jaunajā mācību gadā? Nākamā vislielākais projekts, kurš būs tātad, tas ir Tvaiks. Tvaiks notiks 6. septembrī Ulbrokas Līgo parkā. Arī šī ir ikgadēja tradīcija, un tradīcija ir tā, ka jauniešu domi satiekās katru nedēļu. Ceturtdienās viņiem ir šīs domas sēdes. Šie pasākumi turpināsies. Nākamais lielākais izaicinājums pašvaldībai būs tas, kad mēs iegūstam telpas Garkalnē, un Garkalnē veidosim jauniešu telpu. Ļoti ceram, ka domas sēde arī to apstiprinās, jo tas bija vakardiena komitejā. Un vēl ir jaunums tas, kad pašvaldības jaunieši ir iesaistījušies sadarbībā tātad ir projektā par digitalizāciju valsts projektā lielā par digitalizāciju. Kur Ropažu novada jaunietis var pieteikties šai jauniešu domai, kur ir pieejama informācija? Tātad jauniešu domai pieteikties varam pie Stopiņu pagasta jaunatnes speciālists pie Luīzes Utānes. Jūsu departaments atbild arī par sporta jautājumiem. Vai ir kādi jaunumi sagaidāmi šajā jomā? Tātad sporta jaunumi notiek visu laiku sadarbībā. Tātad sporta pasākumi notiek sadarbībā ar sporta centriem. Tos rīko vairāk sporta centri, bet mūsu speciālisti tātad arī piedalās šajos. Un mūsu pārziņā ir šī atbalsta sniegšana, finansiāla atbalsta sniegšana. Šobrīd finansiālu atbalstu no pašvaldības sporta jomā ir saņēmuši 111 pretendenti. Tātad ir pieņemti tik daudz lēmumi. Tie ir lēmumi gan par atbalstu sportistam, gan par atbalstu sporta organizācijai, biedrībai, dažādām organizācijām. Sadarbībā ar izglītības iestādēm tiek rīkoti sporta pasākumi skolēniem. Tāda arī notiek vairāki gada laikā. Un tuvākais, kas būs, ir plānotais sporta dienu vai kross. Sakiet, bet kā ir ar sporta pulciņiem? Novadā viņi ir diezgan daudz, un mums nereti uzdod jautājumus, kāds tad ir, teiksim, mazākais vecums, uz kurā var pieteikties kādā no sporta sekcijām? Tātad ir sporta pulciņi un dažādas interešu izglītības un dažāda cita veida grupas tiek organizētas. Šīs grupas ir gan pie bērndārziem, tātad ir bērndārzos sporta pulciņi, tātad šeit jau šis vecums būs visticamākais, varētu jau būt pirmie no 3 gadu vecuma, tur vairāk jāinteresējās ir izglītības iestādēs, un tālāk jau vecākiem audzēkņiem šie sporta pulciņi ir pie sporta centriem. Vai ir tā, ka tiem sportistiem, kas jau darbojas esošajās biedrībās vai sporta klubos, ir kaut kas jāzina tieši, kad atsāksies jaunā treniņu sezona? Tātad atgādinam to, ka jau tuvākajā laikā, lai sagatavotu jauno budžetu un lai šīs biedrības saņemtu līdzfinansējumu, tātad ir jāiesniedz pieprasījumi, un, protams, mēs gaidām arī atskaits par saņemtajiem finanšu darījumiem. Kā šīs atskaites var iesniegt? Tātad atskaites var iesniegt vai no pašvaldības mājas, izmantojot pašvaldības e-pastu, vai izmantojot departamenta e-pastu izglītības.nodaļa
@ropaža.lv. Un šie apliecinājumi par to, kad konkrētā persona darbojas sporta klubā, tieši kā tie ir iesniedzami? Tātad apliecinājumi var iesniegt e-pastā vai arī caur mobīlo lietotni, kura ir Ropažu pašvaldībai. Vai ir kādi sporta projekti, kas domāti veselības veicināšanai, teiksim, plašākām sabiedrības grupām? Šajā brīdī sadarbībā ar Ropažu pašvaldības attīstības daļu un citām iesaistītajām pusēm norit aktīvs darbs pie 412 specifiskā atbalsta mērķa uzlabot vienlīdzīgu un saulaicīgu piekļuvu kvalitatīviem, ilgspējīgiem un uz izmaksu ziņā pieejamiem veselības aprūpes, veselības veicināšanas un slimību profilakses pakalpojumiem, uzlabojot veselības aprūpes sistēmu, efektivitāti, uzturspēju. Tātad šobrīd departaments sadarbībā ar citiem gatavo projekta dokumentus, lai saņemtu valsts līdzfinansējumu, kas sastādītu vairāk kā 260 tūkstošus, kurus varēs izmantot 2 līdz 5 gadu laikā. Tā šis projekts vēl ir tikai procesā? Šobrīd ir procesā, bet dokumenti ir jāsagatavo jau tuvākā mēneša, pusotra mēneša laikā, un jau no nākošā gada tātad šis projekts varētu uzsākt savu darbību. Jo, kas varētu realizēt šīs darbības? Šīs darbības varētu realizēt gan sporta centri, gan sociālais dienests, gan arī radošās attīstības un multifunkcionālie centri, jo daži no šiem centriem šīs darbības jau veic tagad, jo notiek jau gan māmiņu rīti, gan jogas vingrošanas nodarbības, gan zumbas, kuras iesākās iepriekšējā projekta laikā un beidzoties projektam viņas turpinājās. Un līdz ar jauno projektu tās varētu atjaunoties, papildinot to ar dažādām interesantām un izglītojošām lekcijām gan vecākiem, gan dažāda vecuma iedzīvotājiem. Tātad šie projekti būs piemēroti jebkurai sabiedrības grupai? Jā, šie projekti būs piemēroti gan maziem bērniem, gan senioriem. Nu, tātad visiem. Šeit nebūs vecuma ierobežojuma. Varēs atrast. Sākoties rudenīm atsākās arī aktīva kultūras norišu programma, vai ir kādi lielāki pasākumi gaidāmi tagad līdz Ziemassvētkiem, piemēram? Tātad ikdienas kultūras norises notiek, teiksim, katru dienu, katru nedēļu. Tātad visi kultūras centri ļoti aktīvi iesaistās šo pasākumu organizēšanā. Varam atzīmēt, ka septembra mēnesī Vangažu pilsētas svētku pasākumi ir plānoti un ir jau tātad zināms, kas un kā uzstāsies, bet tas tātad šobrīd, lai paliek nelielā intrigā, bet pasākumi jau ir saplānoti, un šie pasākumi būs gan bērniem, gan pieaugušajiem, gan muzikāli, gan dažāda veida izstādēs. Pasākumi notiek arī bērņu kultūras namā, septembrī būs bērniem šie tātad filmas traumi, filmu seansi notiek. Un, protams, pašvaldībā visās pagastos un Vangažu pilsētā oktobra sākumā notiks senioru dienas. Tātad ļoti plaša programma atlietīgai sakot līdzi pašvaldības sociālajos tīklos. Jā, noteikti, jo tik daudz pasākumus, cik pasākumus šobrīd organizē ik viens kultūras centrs, un nevaram nepieminēt Ulbruks pērli, kurā pasākumi notiek, ja ne katru dienu, tad nedēļā vairāk šie pasākumi. Gribu uzteikt arī bibliotekas, arī bibliotekās notiek dažādi pasākumi, ļoti aktīvu pasākumu organizēšanā sava pagasta iedzīvotājiem ir Ropažu biblioteka, kur katru nedēļu ir gandrīz katru nedēļu ir pasākumi. Bibliotekas šogad, kā katru gadu, organizēs dzejas dienu pasākumus. Ulbruks bibliotekā 6. septembrī notiks 10. dzeju dienu pasākums, bet 14. septembrī dzejas dienu autobus, kurš kursēs visā novada teritorijā. Sākoties jaunajam mācību gadam, visās bibliotekās aktivizēsies sadarbība ar skolām, un tātad tiek organizēti dažādas pasākumi kopā – skola, biblioteka. Un noslēgumā, kāds būtu jūsu novēlējums uzsākot jauno mācību gadu ne tikai skolēniem, bet tik vienam, kuram septembrī varbūt sākas kāds jauns dzīves posms? Mans novēlējums ik vienam, kuram sākas 1. septembris,
gribas teikt izturību, pacietību un noteikti mīlestību. Mīlestību pret saviem tuvākajiem, mīlestību pret bērniem, mīlestību vecākiem, vecvecākiem, atbalstiet viens otru, mācieties, izglītojieties, apmeklējiet kultūras un sporta pasākumus un esiet veseli un smaidīgi. Paldies! Ja jums ir vēl kāds jautājums, droši rakstiet uz mediju@ropaža.lv un mēs mēģināsim uz šo jautājumu rast atbildi.